Čau visiem! Te ir tāds pamacošs stāsts par to, ko un kas notiek, ja tu netīri dziļurbumu un arī brīžiem neapkalpo savu sūkni. Tad pagāja 7,5 gadi, un tādu mēs redzam ārā, ko izvilkā puiši par 300 eiro, paņēmot darbu, tīrot mānu dziļurbumu. Jā, tas ūdens ir, jā, bet, principā ir tas jauda un darbībā tam sūknim, beigusies. Un arī sūknis izrādījies arī beigts, un nākamajā dienā man bija jādomā, kā to atkal izdabūt ārā un nomainīt. Tāds ir aprīkojums, kā The Gandalfam. Jā, un principā uzliekot tā teikt, uztaisot vītni, lai varētu izdabūt to ar to nūju ārā sūkni ar cauruli, es to veiksmīgi diezgan ātri padarīju. Tas bija vienīgais tāds ātrs darbiņš, jo nākamie darbi nebija tik viegli un tik ātri. Te es ārā izdabūju to veiksmīgi, viss kārtībā, tīrs, bet nestrādā. 7,5 gadi beigts. Jā. Un attiecīgi, nākamajā soļi ir sakt to noņemt. Un brīdi kāda, tas ir jauns sūknis, depa nopirkts. Tagad es mēģināšu vienkārši ar mazākam sāpam viņu nomainīt. Bet es sapratu to, ka viņš montējums netik viegli. Tur ir tā termo uzmava, kuru būtu jāiegādājas, un kuru man nav. Te, principā, ir nelielā tehniska pauzīte, kad faktiski man bija jāizbrauc uz depo. Labi, ka es to sapratu diezgan precīzi un laikā. Jāizbrauc uz depo, bija jānopērk šādā termo, es pat nezinu, kas tas, kā viņi tur tulkojas, termosātka tā saucamā. Atzīšos, es to dziļi urbumā sūknī montēju vai mainu pirmo reizi mūžā. Nebija vispār nekādas poņas, kā to darīt. Apmēram teoretiskās zināšanas bija, bet tas nebija pietiekošas. Izrādās, ka tur ir diezgan nopietnas ūdens savienojums. Es pēc tam to parādīšu un pastāstīšu, kā es to darīšu. Galvenais, es paspēju veikalā un cerība, ka varbūt šodien es paspēšu ieslēgt ūdenī mājā. Tādi ir tie jaunumi, tādi pagriezieni, kuram būtu jābūt brīžiem gatavs. Turpinām strādāt. Jā, un te ir tas laiciņš pienāca, jo tumsa ir atnākusi. Man tas stūris, kuram nav normāla apgaismojuma. Bet labi, ar kaut kādu palīdzību, kaut kādu tur uzlikt to virsū, to gaisa termi, es turpinu strādāt. Nākamais, kas man ir vajadzīgs, ļoti akurāti noņemt iepriekšēju sūkni, un es negribu visu to savienojumu pārtaisīt, jo tiešām man laika nav un nepieciešamības es arī domāju, ka arī nav. Bet ļoti akurāti, faktiski bez nekā, tikai ar kaut kādām aprīkojumiem es tos taisu. Te es ļoti ātri, tas ātrums diezgan tāds vilinošs, bet pārsavieno ar jaunu sūkni. Bet nākamais ir tas metāla trosi, kuru būtu jāsavieno nedaudz. Viņa tur bija arī tas pārklājums cietis ar laiku, bet es mēģināju viņu kaut kā renovēt, turēsies. Nākamais, kas ir ļoti izaicinoši, tagad ir savienot elektrību. Es biju ļoti pārsteigts redzot, kāds risinājums bija izdarīts. Tie puiši, kuri 7,5 gadu atpakaļ darīja to ar noteikti zināmu pārkāpumu, nav savienots zemējums. Un tas vāds, kas nāk no augšas līdz sūknim, ir tāds ciets vāds. Jā, bet labi, tas visai skadra palika, diemžēl, man tā kamera nobīdījies, bet tagad ir termo uzmau. Es visu diezgan rūpīgi mēģinot saprast, ka tas būs visu ūdenī, un lai tas strādātu vismaz 7 gadus vēl.
to sarīko. Tagad veiksmīgs tas brīdis, kad visu atkal jāsavieno, lai tas troses nekur neaiztiktos, un netraucētu nākamajos brīžos, nākamajos gados kaut kā tur apkalpot to spīci. Ielikts, viss ir ielikts, un tas brīdis... Kur rezultāts? Ir smuki. Tiešām 11:11. Es šito pabeidzu un baigi esmu priecīgs. Rezultāts ir sasniegs. Īhā!